jau saptas traumas, un šobrīd mēs atrodamies Līgatnē, Zeit radošajā kvartālā, hip-hop festivālā Strauma 23. Ir otrā diena, un man blakus sēž Ozols, jeb Jirs Rozentāls. Ozol, kā jūties? Ei, čaunieks visiem, jūtos ritīgi forši. Pirmo reizi bija Līgatnē vakardien tā pa īstam uz ilgāku laiku, un nē, kaut kas teica, kas pirms tam ar kaut kas bijis ļoti sen, bet nu tā vakardien, man liekas, tā atgriešanās Līgatnē bija diezgan emocionāli piepildīta, un paldies visiem, kas redzēja, piedzīvoja to, un jā, šodien vēl joprojām ir iespējams atbraukt uz šejien, tā kā droši mācīt Līgatni. Jā, vakardien tu biji headliners, kā tev pūļa enerģija? Zin, jā, baigi kruta, jo tā programma, ko es vakardien biju sastādījis, es tādu programmu, principā šī ir pirmo reizi tāda programma speciāli, es arī minēju, kad kaut kas īpašāks būs šajā koncertā, un man liekas, ka tas viss beigās tas tā arī notikās, un arī auditorija dažādu vecumu bija, es tā līdz galam nezināju, ko ekspektēt, bet nu, crazy, man liekas, kad man tāds aizdoms, ka mums vakardien viss sanāca beigās. Man arī liekas tā performanta sita korķis ārā, nu, tā no malas skatoties, tur no vecā stafa, tad tur no jaunā, tur klīns īstu, tur vienkārši nu, viss kopā un tik labi salikts, un man liekas, ka Krija arī nenormāli labi izdarīja savu darbu, un tās visas projekcijas, kas tur aizmugurē iet, jā, varēja redzēt, ka tiešām esi gatavojies un esi pacentušies kārtīgi. Tev ir gaidāms albums 1979. Kādēļ tāds nosaukums albumam? Tu esi tajā gadā dzimis, es saprotu. Tas ir arī tas iemesls? Jā, principā, zinām, mēs arī esam, nu, džekiem, kas man bišķiņ dažreiz ar kaut ko palīdz, ar kaut kādām idejām un tā, apkārt kaut kāds nelielu draugu loks, tad vienkārši divi iepriekšējie albumi, kas man bija iznākuši gan Neon pilsēta, gan Jauda, viņi bija tādi, kā saka, audio stāsti par kaut kādiem konkrētiem notikumiem, par konkrētiem kaut kādiem tēliem. Tie nebija, kā saka, tie bija stāsti, kas tā kā izdomāti savā ziņā bija, ja, daļēji. Un tad mums bija tāds sajūta, kad vajag atgriezt to bišķiņ to tauzenu vaibu vispār kā tādu, kad es savā pirmā albumā ļoti daudz pieminēju Ozols, tur kaut ko tādu, Ozols, tur Ozols. Un tad, principā, mēs arī šo te albumu gan skaņas ziņā taisīsim noteikti atšķirīgi no iepriekšējiem diviem ierakstiem, gan arī tas saturs būs vairāk veltīts tieši uz manīm un vairāk mēs, tā kā, nezinu, propagandēsim, kultivēsim, atgriezīsim to, kā to darījām 2001. Kad tur Ozols, tur, nu, teiksim, mums pāris treks jau esam ierakstījuši un man liekas, ka pagaidām viss virzās pareizā virzienā un viņš būs vairāk tāds, es gribētu domāt un teikt, ka es ceru, ka mums sanāks šis personīgāks šis te konkrētais ieraksts un mēs tad tieši šajā brīdī pie viņa strādājam un 1979.lv platforma dotā brīdī ir kā platforma, kur var noteikti meklēt biļetes uz īpašu koncertu, kas būs 28. decembrī, bet viņa tā vieta lēnām transformēsies un sāks iegūt kaut kādu jaunu vizuālo identitāti un tā tālāk. Es domāju, jau pavisam drīz, kad sāks kaut kādu informāciju plūst par albumu, par kaut kādiem notikumiem un tā tālāk. Tev ir varbūt arī kaut kāds datums vai mēnesis, kad dropojas, vai tas vēl ir tāds? Zin kā, tā prioritāte dotā brīdī pagaidām ir uztaisīt tādu saturiski, gribētos teikt, spēcīgu materiālu un tas laikam kalpo kā galvenais motivators, jā, bet vispār ļoti gribētos to izdarīt, es tā gribētu domāt, kad šī gada rudenī, lai daļa no šī albuma arī izskanētu arī lielajā koncertā. Es domāju, tas koncerts būs arī kaut kas vien, tas tev būs arī vislielākais koncerts. Labi, īstenībā man tur vēlāk jautājumi par Arēnas Rīgu. Kur no Strauma 23 performancēm tu gaidi visvairāk? Es vakardien, jau kad biju atbraucis, mājas, ka vispār pagaidām visi, kas vakardien uzstājās, sākot ar Q-man. Q-mans pat netik daudz bija kā prospekti. Q-mans bija daļai, bet mājas, ka viņi kā prospekti iznāca, man arī patikās, jo kaut kādu laiku jau nav, teiksim, bijuši. Ir kreisies krases līdzīgs, kas arī maucas tādā lielā grupā uz skatūs un krūti, kad ir vēl kaut kādi džeki, tā kā prospekti, teiksim, un saļika visi tusiņš, kur džeki mauc kopā. Tā kā tas bija tāds viens, man liekas, ka krūts moments vakardien. Otrs nākošais krūts moments bija, kad Zelma vai viņa iznāca vispār savādākā rakursā, viņa tiet uzstājās ar dzīvo grupu. Man liekas, ar tas bija ritīgi forši un krūta. Tas bija tā kā diena pret nakti, principā. Jā, es tajā brīdī teikšu godīgi, es te bišķiņ ar savām kaut kādām nepabeigtām lietām hangoju apkārt un runningoju, ko mēs nebijām sakārtojuši, bet es ar vienu ausi pa laikam dzirdēju un tāpēc īstam es varēju tā ieslēgties jau paskatīties kaut ko no zaņāra sākot un
Zaņārs, man liekas, ka nenormāli krūtu vakar iemauc daudz kaut kādu jaunu stafu, ko es jau biju dažas snipets, jau biju dzirdējis no jauna albuma šur tur. Un pēc tam Viesuls, come on, nu, Viesuls ir vienkārši, man liekas, Viesuls, jā. Viesuls ir Viesuls, tur vairs nav, man liekas, ko iekomentēt. Viņš ir dabūjis savu auditoriju, viņš ir atradis savējo super ceļu, un viņš, man liekas, ka par to tagad arī dodās uz priekšu. Un, tā kā man vakardien likās, viss ir itī krūta, un šodien arī noteikti gaidīsim visus pēc kārtas, kas būs, un, protams, let's see, ko gīri būs izdomāt. Jā, man tas arī tiek interesē. Ir hūčops. Jā, labākais drips Latvijā vispār. Ja tev nav hūčop šmotkas vai kurpes, tad tu kaut ko dari dzīvē nepareizi. Vispār šās te arī hūčop stafs. Aiziet, mē. Jē. Tad es arī sev uzskatu mazliet par tādu sneakerheadu. Un nav tā, ka tas kurpju biznesis ir mazliet sačakarēts. Nu, tu varbūt redzi kādu insightu tādā ziņā, ka pēdējā laikā ir, man liekas, parādījušās ļoti populāras fake kurpes un replikas. Nu, tāds, kad es esmu redzējis internetā video klejojam, ka, piemēram, aizsūta replikas uz kaut kādu StockX, un viņas atnāk kā verified atpakaļ. Kā hūčops tiek galā ar šo problēmu? Jā, mēs, zinām, kā, mums ir tas, ir tā, teiksim, ir StockX vairāk darbojās, ka tur visvairāk cilvēki meklē tos hype shoes. StockX un tādas platformas, tur tirgo visu kaut ko, tu var nopirkt arī basic shoes, bet svarīgi tur noteikti meklē hype shoes. Hype shoesiem noteikti vienmēr ir tas no retail cenas atšķirīga cena, tā ir resale cena, viņa ir lielāka. Mēs esam oficiālie distribūtori, oficiālie pārstāvji, mēs neesam distribūtori, mēs esam oficiālais veikals, kas oficiāli strādā ar New Balance, ar Nike, ar Jordan. Tā jau tur problēmas īsti nekāds neveidojas. Jā, mums nevar kontrafakts būt, mums nevar replika būt, mēs tirgojam tikai autentisku, par ko mums nu, garantē, ja kāds pretenzijas, tad viņiem ir jāzvan Nike Office'am, Baltijas un jāsaka, kad ir. Bet vispār, ja mēs runājam par to tirgus sačakarēšanu, jā, tas Verify ir viens, kad dažreiz jau vispār bija dzirdēts, ka tie paši Yeezy stulbi tā teikt, bet lai citas absurdi nebūtu, bet dažreiz teica cilvēki, kad Yeezy bija tas hype moments, un tagad, diemžēl, viņi rada, tas ir sadirsušies Kanye West, jā, bet tas karstākais moments, tad daudz teica to, ka principā fake Yeezy ir pat pēc kvalitātes labāk nekā oriģināli, jā, un tas stulbi, bet zini, kas man, teiksim, kā personīgi, kā retaileram, kas tirgo autentisku preci, un tā, man liekas, ka baigi slikti, ka tie brendi, kas šajā tirgu un strādā, kad viņi nesako līdz tam, kas notiekās Instagramā un tā tālāk, ir ļoti daudz fake account, arī lokālie fake account, kur cilvēki tirgo tur 4. Jordans un, nu, visi pēc kārtas, tur Travis Scott Jordans un, nu, jā, tas liekas tā, nu, baigi nedrīk, un tad cenas arī tur cirēs man kāds uzraksts prasē, jo tas ir autentisks, es saku, nu, kādi tiem cērtiem cenu, viņš saka, nu, 120, saku, nu, nevar būt tā. Kā tev liek, jā, tu jau skurps maksā, ko, nezinu, piemēram, 500, 600 eiro kādu. Tas pats, ne, nu, Jordans, teiksim, cērtais, viņš viens no hype shoes jau kāds 15 gadus, jā, un viņam tā oficiālā retail cena, tad ir diezgan, nu, paliela, 259, 260, jā. Un, ja tur pēkšņi kāds tev piedāvā pa 120 pilnīgi jaunas apavas, nu, tad tas tā kā loģiski, kad viņi nevarētu būt, kad viņi ir autentiski. Jā, bet man žēl, ka to, ka neseko daudz lielās firmas, nu, nečeko ar ekonomisko policiju vai ar ko nečeko, vienkārši WhatsApp, nu, Džeki, jūs tur kontrafaktu tirgojiet, banojam. Jē, nu, jākop, tas biznes ir. ir hūčops, un ir, man liekas, ka salīdzinoši nesen tev, teikt tā, uzņēmums, ja projekts Katsēt hūd. Ir arī varbūt nākotnē doma vēl kaut ko hūt, nu, tā kā paplašināt to, tā teikt, brendu. Nu, jā, nu, mēs jau vispār, teiksim, tas pats kords, kas mums bija pāris gadus atpakaļ, ko mēs kopā ar Kārle Cukurpapu un ar Prusaku palaidām kopā, tas bija, principā, arī vēl viens side projects, kas visu laiku arī pa laikam mums galvā grozās un, kam, teiksim, arī bija tāda, es domāju, kulturāla pievienotā vērtība uz vienu brīdi kaut kādā konkrētā patērētāju sabiedrības slāni hip-hopu un arī konkrētā segmentā, jā, un tas viss vibes, ko mēs tajā brīdī uztaisījām, mēs bija forši un vēl joprojām daudzi prasa un grib to pašu kortu, vienkārši mums nepietiek visam resursu un spēks, lai to pacelt, bet dotā brīdī, zini kā, dotā brīdī ir tās pāris prioritātes un, ja tu baigi arī sāc izplūst, tad man liekas, ka tu vari arī to kvalitāti tām lietām pāris, ko tu pazaudēt, jo zini kā, gribās un idejas var arī daudz un tā tālāk, bet brīžiem tas resurs tavs ir tik liels, cik ir, un ja tev būs vēl viens projekts, otrais, trešais, cērtais, tev vajadzēs tur kvalitatīvi izdarīt visu, un beigās tu tā kā būs baigi sasplitots, vai tev kaut baigi, vai tev vajag super komandu, tev vajag super komandu, for real. Tu pats noteikti zini, ja jums šeit arī liela vieta, liela tāda sava infrastruktūra,
laba komanda, nu, tas nav šodien tik vienkārši. Nu. Protams, jā. Jūs arī tajā skatsat hud telpās filmēt podkastu blā-blā-blā, jā? Jā, blā-blā, pareizi. Blā-blā-blā ir principā viens no tādiem jaunākiem projektiem, ko mēs bīdam arī, jā. Jā, jā, shoutouts podkastam blā-blā-blā un visiem viesiem, kas tur ir. Mazliet random, bet, manuprāt, atklāšanas numurs zelta mikrofonā, kur to ar Artūru, Rolandu, Zeļģi un Gustavo. Ir tā kā ļoti zem novērtēts, tas atklāšanas klips, es skatījos YouTube, jau kaut kādi daži tūkstoši skatījumi. Man patika nereāli tavs iznāciens zelta viķī. Man vispār tas viss koncepts, kā jūs tur beigās sēžat uz tā dīvāna un skatāties uz Gustavo, tas bija nereāli dope. Tā kā, kurš producents tam visam tai performancei? Kopā principā sveidojās Ilze Jansone ar bija zelta mikrofona producenta konkrēti šajā te gadā un paldies viņai. Viņa bija piesaistījusi vairākus lielus superspēkus, arī, kas palīdzēja to visu realizēt. Principā tur nāca tās idejas gan no viņiem, gan no mūsu. Mēs beigās kopā tā kā sasumējām. Nu, tā konkrēti tas manas daļas, es sapratu, kā es viņu gribu realizēt un kā tā vizuāli man gribētos viņu uzparfermēt to dziesmu, kad es apspēlēju to dziesmu, kad es nevaru būt balts. Es vienkārši brutāli pa cilvēkiem tajā brīdī tā kā staigāju. Tas bija tās tā kā atsaucas, nevaru būt balts. I'm kind of bad boy un tā tālāk, bet mēs kopā kaut kā lēnām tu runājot, komunicējot, uztaisījām. Okay. Paldies. Par to performance runājot, es redzēju, ka tur visi sēž pie galdiņiem pieklājīgi. Es domāju, ja es tur atrastos, es pilnīgā sūdā ietu pie skatuves priekšā. True, jā, bet tu teici, ka ar nav liela skatījuma, bet zini, tā ir cita platforma. Nu, protams, tas nav standarts. YouTube kanāls, no kura likās arī dziesma, šī virsū ir zelta mikrofona kanāls, un tam jau tomēr ir cits patērētājs. Un vienalga, vienmēr tā informācija labāk ieplūst no taviem īstiem kanāliem. Mm. Nu, zin kā, ja tu pats, teiksim, koncertu taisi un tu Facebookā pats viņu uztaisi to eventu vai arī kāds uztaisi tavā vietā eventu, tu redzi uzreiz to atšķirību, kāda ir tā reach tam eventam un tā tālāk. Jā, jā. Un tas jau arī līdzīgs stāsts, ka vienkārši šeit no cita kanāla ir ielikts iekšā. Nu, tas, kā saka, viskārtībā, tāpēc, nu, es domāju, ka par to vienkārši... Anyway, zin kā, tad mums bija pirmkārtām liels gods, ka mums piedāvāja atklāt to visu. Yeah, yeah. Hip-hops kaut kādā ziņā ir arī sasniedzis kaut kādu savu tādu jau zināmu atzinību, jā, arī tādā mainstream auditorijā. Un jebkurā gadījumā mēs esam, nu, es domāju, visi kopā pateicīgi, ka mums bija iespēja to izdarīt. Paldies zelta mikrofonam un galā ir skatījumi tik lieli vai nav, nu, bet emocijas, ne, domāju, viss, tā, bet, jā, nu, viss bija anyway cool. Tā. Jā, jā, nu, es domāju, cilvēkiem patika, un tas arī iespiedās noteikti kādam atmiņā. 2023. Gada nogalē, 28. Decembrī, arēnā Rīgā noriesināsies visu laiku vērienīgākais Ozola priekšmets, vai priekšnesums kopā ar Latvijas Radio Big Band un virkni pazīstamu vieks mākslinieku. Līdz šim tas būs tavs vērienīgākais koncerts, vai ne? Nu, tā kā auditorijas skaitā un lokācijā, ja? Jā, es gribētu domāt, man 19. Gadā bija Siguldas Pilsdrupās mans tāds lielākais solo koncerts, kas arī, teiksim, priekš manīm bija zināms tāds pirmo reizi tik lielā, kaut kādā apjomīgā pasākumā bija sev tā kā pierunājis piedalīties sev pats un arī viņu pats organizēt. Dotā brīdī mēs esam bišķiņ lielāka komanda. Un, kā saka, nu, tas ir tāds jauns piedzīvojums, jauns pārbaudījums, un es jau kaut kur arī minēju, zin kā tā Latvija ir, nu, tik liela, cik ir, un tie griezti arī tik augsti, cik viņi ir, un šis gadījums ir tāds, kad es ļoti ceru, ka mums, nu, mēs ejam uz to, lai viss būtu forši, bet tu nekad nepaprovēsi, tu arī nezinās, nu, zin kā, un tas, principā, ir tāds pats pašam arī sev tāds, nu, battles ar sevīm no visādām pusēm, gan no saturiskā, gan no noformējuma, gan no vienkārši marketinga, kā to visu izdarīt un kā to visu sapušot kopā. Tas ir tāds brīdis, ka tev baigi daudz ir smadzenes jākustina. Nu, tā, jā, jādomā par to noteikti daudz. Vienā dienā nevar nonākt pie kaut kā tāda, tur vairāku mēnešu spieļoju darbs, kas ir tikai normāli. Jā, tā kā... Ja es agrāk esmu redzējis un pat vienreiz aizgājis uz tavu un Latvijas radio Big Band koncertu, tas bija Vidzemes koncertzālē. Cēsīs, kā jūs vispār nonācāt pie šāda koncepta ar Big Bandu, ka jūs taisīsiet tādu projektu bez maz vai nu, kā grupu varētu pat nozaukt? Jūs jau nav tā, ka tavā liela koncertā tā ir vienīgā vieta, kur jūs esat kopā uzstājušies. Manuprāt, jūs ļoti daudz, kur esat kopā uzstājušies ar viņiem. Jā, principā Big Bands vienā brīdī uzsāka kaut kādu jaunu tādu projektu vai jauns bloks viņiem sākās. Viņiem ir, teiksim, daudz ar visādiem
viņi pa laikam satiekās ar kādiem amerikāņu džaza muziķiem un tā tālāk piesaukt. Tad ir, protams, Raimonds Pauls. Un tad ir, teiksim, viņi vienā brīdī sāka to kultivēt, man liekas, tādu un pievērst sev uzmanību, kā Latvijas Radio Big Bandam ar to, ka viņi sadarbojās ar kaut kādām atpazīstamiem Latvijas populārās mūzikas izpildītājiem, jo tā brīža, teiksim, atpazīstamiem izpildītājiem. Pirms tam jau bija Chris Noah, bija The Sound Poets, visi tad notiek nenosaukši, ar ko ir sadarbojušies viņi. Un tad vienā brīdī viņiem kaut kā atrada arī un ieraudzīja kaut kādu saikni, kad jāprovē laikam ar hip-hop kādu pārstāvu to izdarīt. Un, nu, es esmu, protams, ļoti blesti, kad viņi pienāca pie maniem, pieklauvēja pie maniem durim un to piedāvāja, jo, nu, zin kā, spēlēt ar 20 cilvēku vairāk sastāvus skatūs, tas ir tāds, nu, crazy piedzīvojums, jē, labā nozīmē. Mm-hmm. Varbūt tu vari nospoilot vismaz vienu viesmākslinieku, kas būs tavā koncertā? Varbūt, vai varbūt nē? Zin kā, es teicu, negribu... Pateikt, ka viņš būs un beigās viņš nav? Nē, ir jau vairākiem cilvēkiem, es esmu runājis un labi atlāšu, viens no viņiem būs Brusāks! Skrr! Ok, un vai tavs klipu filmētājs un producents Dre, pareizi? Jā, vai viņa vizualizācijas arī būs redzamas šajā liela koncertā? Es ļoti gribētu domāt, ka jā, jo viņš uz vairākiem lieliem koncertiem man ir palīdzējis, un es ļoti domāju, ka šoreiz arī mēs sanāks sastrādāties, un jā, šarauts noteikti Andrejam, šarauts Dre. Vispār jūs tā kā Ozols un Drets atgādina tā kā kaut Snoop Dogs un Dr. Dre, tipa, kaut kas tāds sopus, arī tikpat, manuprāt, deadly kombinācija savā ziņā. Jā, nu Andrejs tādā ziņā Dre ir tāds, nu, Čāls, kas kam ir baigais tāds vizuālais powers, viņš daudz lietas redz, ko mēs parasti čaļi neredzam citreiz. Jā, viņš arī tā daudz, nu, klipiem ir bijis autors, arī, man liekas, pat pēdējiem klipam 19, nu, brīvības iela, jā, viņš brīvības iela ir bijis, viņš ir daudz logotips man palīdzējis izstrādāt, arī Hood logotips, viņš ir autors Hood logotipam. Viņš ir daudz lietas darījis, gan viņš gan fotografē, gan filmē, gan raksta scenārijas, gan veido logotips, nu... Talantīgs džeks vienkārši. Talantīgs džeks, jā. Jā. Okay, nu tas no manas puses ir viss, ja tev ir kaut kas vēl sakāms, kaut kāds message jaunatnē vai ieplago kaut ko. Šarauts, es bišķiņ pirms tam tā kā ironizēju par to, kad viņš par līgatni jautā, bet es pats tikko biju nogājis lejā līgatnē, amazing vieta, mēs tur pastaigājām garālām, pastaigājām pa centru, tā kā visi, kam šodien vēl ir iespēja atbraukt uz līgatni, noteikti to izmantojiet, brauciet šeit uz CZ centru, vēl ļoti daudz grupas šodien uzstājās, amazing vieta, ļoti laba atmosfēra, ļoti pozitīva atmosfēra un laiks ir super krūts, tā kā paldies veco zāni, kad ir iespēja šeit būt. Jo. Paldies, šis ir Straumes podcasts, Straumes siltumnīca, paldies, ka skatījies, bang!